šīs ir 5. Un šis ir pilnīgs vakars. 9 un pārdesmit minūtēs mēs šokar par sportiskākām tēmām parunāsim. Ir arī par to jārunā un svarīgi, kāpēc. Pavisam vienkārši, pavisam drīz. 2015. Gada oficiālajā Rīgas kausa būs ieradušies pie mums un daudzi sacentīsies. Pirms gada man bija tas prieks un gods runāt ar Guntu Latiševu Čuderu. Labvakar, Gunta. Labvakar. Kas jauns tavā dzīvē noticies? Gads riņķēji atkal tu esi klāt, citā krāklā jāatzīst. Jā. Matu frizūra tāda pati, viņš šī varbūt esi iedagus vairāk nekā pirms gada. Kaut kā tā atceros tev no tās reizes. Kas mainījies? Pa lielam nekas īpašs nav mainījies. Nu, šādi tādi rezultāti ir uzlabojušies, esmu palikusi spēcīgāka, manuprāt. Un... Kad rekordiņš arī kabatā? Jā, ir mazliet. Palielies. Labāka bija šī ziema. Es izskrēju Latvijas rekordu telpās 300 metros. Kuldīgā, vai ne? Jā, Katrīnas kausos. Un šo sezonu esmu sākusi ar personisko rekordu 200 metros. Un tas jau vairs ne telpās, bet ārā jau tas stadionā. Ir pirms nedēļas. O, super. Tad tieši tajā visaugstākajā periodā, vai ne? Jā. Kā ir, par silto un augsto skriešanu mēs parunāsim nedaudz vēlāk, bet tu neesi vienīgā. Pie mums šokar arī Mārtiņš ir ieradies ciemos. Mārtiņš Začes. Labvakar, Mārtiņ. Labs vakar. Tu esi savukārt tā ļoti atbildīga persona. Mums ir milzīgs prieks, ka mums ir viens varen īsts direktors. Beidzot studijā direktors. Rīgas kausa direktors. Klau, Mārtiņ, mums ar tevi būs tik daudz visu kaut ko jāprasa un jāinteresējās. Gunta jau zina, kā ir piedalīties, kā ir skriet, bet to otra puse, es nezinu, vai viņa ir tā riktīgi daudz redzējusi, bet tu noteikti tur esi līdz augstīm iekšā. Saka, vai ir grūti organizēt šādas te vieglatlētikas sacensības, ja sevišķi šie tie Rīgas kausi, starptautiskās sacensības kausas uz krekla rakstītas, tad jau no visām malām piesakās. No skaidrs ir, jā, no visām malām piesakās, bet es neteiktu, ka tas ir grūti, tas ir ļoti atbildīgi. Jo, protams, atbildība ir gan tādā ziņā, ka tam ir jābūt ļoti labam pasākumam, tāpēc jādomā par visādām mazām niansēm un arī jādomā par sportistiem, kas ir galvenais, kāpēc šis pasākums notiek. Ar ko nodarbojas direktors šādu sacensību laiku rīkošanā? Direktors nodarbojas ne tikai šajā laikā, bet jau pusgadu iepriekš ar sākot no mazu afišu izstrādes līdz lajeriem, līdz reklāmām, līdz sportistu koordinēšanām, piesaistīšanām. Tā teikt, gandrīz no A līdz Z sanāk. Tu pāraudzējis pilnīgi visu, kas saistīts ar Rīgas kausiem no sākuma. Taisnība, es to nedaru viens, protams. To mēs daram komandā. Atsevišķi cilvēki darbojās pie sportistu menedžēšanas, ārzemnieku piesaistīšanas. Tāpat arī reklāmā, dizaineri un tā tālāk. Būtu ļoti labi, ja es būtu universāls, bet tā nav. Varētu arī plakāti pilnīgi zīmēt. Pilnīgi viens. Plakāti zīmēt, viesnīcu arī uztaisīt sportistiem. Klau, cik būs dalībnieki šajos Rīgas kausos šajā gadā? Šajos Rīgas kausos aptuveni būs 150 dalībnieki, bet tas svarīgākais ir tas, ka mums ir jau pieteikušies 31 valsts. Un tas ir rekords? Es domāju, ka principā jā. Salīdzinoši ar iepriekšējiem, pirms 2 gadiem bija 23 valstis. Es teiktu, ka viņš pamazām šis te skaitlis ar valstīm kāp, un šogad viņš ir uzkāps ļoti augsts. Un tas būtiskais ir, ka mums būs eksotiski arī. Tādā ziņā, ka būs no Marokas, Etiopijas, Kenijas, būs pat Antikva un Barbuda, ir tāda maza saliņa Karību jūrā. Tā kā es domāju, skatītājiem, gan sportistiem būs ļoti interesanti atnākt uz šīnas sacensībām. Interesējoties par dažādiem sporta veidiem, vieglatlētika to skaitām, ir tendence, ka Latvijā aizvien vairāk un vairāk sāk uz šeit sāk braukt cilvēki no visām pasaules malām. Ar ko tu varētu to izskaidrot? Ja mēs runājam tieši par Rīgas kausa sakarā, tad es to teiktu, ka liels nopelns ir iepriekšējo gadu organizatorai Ievai Zundai, kas šīs te sacensības ir pacēlusi augstākā līmenī, piesaistot gan ārzemju sportistus, gan arī, teiksim, labākos Latvijas sportistus nolasot šajās sacensībās. Un ļoti daudz ārzemnieku, kas ir braukuši jau iepriekš, viņi arī šogad grib piedalīties, jo viņi atbrauc šeit, viņi novērtē, ka ir augsts līmenis, gan dalībnieku ziņā, gan organizētība ir augstā līmenī. Un tā savstarpējā sacensība ir tas dzinols, kas viņiem ir ļoti vajadzīgs, vai ne? Jā, noteikti, tas, ka šis ir sezonas sākums vieglatlētiem. Un Rīgas kausos viņiem ir iespēja ne tikai sacensties, bet arī izcīnīt vērtīgas balvas. Pirmkārt, ir šīs te 6 Rīgas kausa disciplīnas, kas šogad ir šķēpmešana vīriešiem sievietēm, tālākšana vīriešiem sievietēm, lodes grūšana vīriem un 200 metri sievietēm, kur piedalīsies Gunta. Un
Tātad šajās kausa disciplīnās viņi var iegūt pirmā vieta 900 eiro naudas balvu. Tas ir diezgan jauki. Tas ir diezgan labi, jā. Ja atbrauc, sacenties un par to vēl saņem naudu. Tātad sporta federācija vēl par tevi samaksā, ka tu esi nokļūsi visticamāk tur, vai ne? Ja tas, tā tas ir, tā tas strādā, vai ne? Pašūdien jaunas štātītes, lai tu varētu piedalīties. Var jaunas formas tur uzvilkt, tā un tā. Pazīmēties, pagurīties. Kā ir Latvijā? Vai jūs jūtat atbalstu no instancēm, kurām jums būtu jādod naudiņu, lai varētu veikt šādas te veidu, rīkot kausu? Jā, noteikti. Rīgas kausa tiek, tos rīko Rīgas dome, sadarbībā ar Latvijas vieglatlētikas savienību. Protams, mums šogad arī ir ļoti labi sadarbības partneri Latvijas avīze, ar jums 5LV, Sportlands, Nike, Tallink, Viši. Ar to es gribu teikt, ka, protams, nevar būt tikai viens atbalstītājs kā tāds. Nu, loģiski. Vajag tomēr tam... Vajag masu. Tam visam vajag kādu sagumu. Mārtiņ, tu pats arī esi bijis vieglatlētis. Tu esi nodarbojies ar vieglatlētību. Pastāsti, ko tu esi darījis. Ar Guntu mēs aprunāsimies. Gunta nekur nepazūd. Viņa tikai smuka. Nekur neaizskries 200 metrus. Smuka stāv blakus un smaida. Mārtiņ, pastāsti, ar ko tu nodarbojies un kāpēc tu esi izlēmis no sportista kļūt par direktoru? Vai kā tas vispār notiks? Kāds ir tavs stāsts? Nu, nodarbojos arī ar vieglatlētiku, tāpat mēs pat ar Gunu trenējamies vienā grupiņā. Jā. Sanāca tā, ka notraumējos. Kā jau visi sportisti mēs vairāk vai mazāk ik pa brīdim notraumēties, bet šoreiz tā trauma bija tik liela, ka tālāk nebija tāda liela iespēja, tā teikt, turpināt. Nu, tā, ka man tāda gadu ir pauzīt, varbūt atsākšu, varbūt ne. Sportisti ikdiena viņa ieaudzina tādu disciplīnu. Tu visu laiku dari, visu laiku ej uz mērķi, tev ir kaut kāds stimuls visu laiku darīt. Un lai es to aizpildītu, ka es nesportoju respektīvi, es pievēršos dažādām, citām lietām. Mēģināju aizpildīt to ikdienu ar pasākumiem, ar kaut kā organizēšanu, citiem darbiem. Ņemot vērā, ka es šajā te vidē vieglatlētikā tieši esmu nodzīvojies jau labu laiciņu, tas ir 5-6 gadi. Ir kontakti, ir bāzīti uz kā? Jā, es jau to vidi pārzinu, man ir daudz vieglāk arī, teiksim, no organizatoriskās puses saprast, kas tur būs, kas tur nebūs, jo arī pašos Rīgas kausos es esmu startējis 3 reizes. Tā disciplīna, ko es darīju, tā bija pamata disciplīna, bija 400 metri. Tas ir viens aplis. 400 metru sprints. Jā, tieši tā. Kā ir vicot apkārt 400 metrus ap stadionu? Vicot apkārt. Par ko? Okay. Mazāk par minūti paliek. Mazāk par minūti. 48 sekundes un tu jau esi finišā. 48 sekundes. Cik daudz var tā kā, izdomāt dzīvi uz priekšu vai atpakaļ? Ko var izdarīt vēl tajā laikā? Grūti teikt, ko var izdarīt. Tajā laikā var izdomāt, ka... Nevajag vairāk skriet. tā ir bijis. Tā gadās. Nu, 400 metru viņa ir tāda disciplīna, kad viņa ir tāda ātra, bet smaga. Nu, tev beigās paliek tik grūti, tik smagi, bet, protams, pēc katra šī te smaguma nāk tas lepnums par savu paveikto darbu, un ja tu vēl esi labā vietā, labu rezultātu, protams, ir super, un tu taisnā virzienā atkal uz nākamajiem mačiem. Un tas nogurums aizmirstās un gribas nākamos 400 metrus, kuros pierādīt viss labāko no sevis. Vai tu esi kādreiz skaitījis soļus, ar cik soļiem var izskriet 400 metrus? Patiesībā neesmu skaitījis, nē. Kāds vieglatlētis tā dara vispār, vai tas nav vajadzīgs? Es saprotu, ka 110 metru barjeras skrējienā tomēr tur tie soļi pirms tām barjerām tiek skaitīti, lai tu zinātu, kad lekt vai ne, tur viņam kaut kā ir tā matemātika galā. Nu ir tā, ka skaita soļus, jā, bet tas arī vairāk būtu 400 metru barjerās. Teiksim, starp barjerām tev ir jāzina tā atstarpe, kas būs, ka tev kāja, ja nu tev mainīsies, teiksim, labā kreisā, jā, bet 400 metros gludajā, jā, tas nav tik būtiski. Tikai kā jūs pirms brīžu minēju, tikai vico un vico, jā. Tiec līdz rūtainajam karodziņam un priecājies par savu dzīvi. Mārtiņ, paldies par informāciju, mēs par Rīgas kausiem un noteikti vēl paprunāsimies. Mums tik tikko uztaisījām vien varen labu... Uztaisījām labu startu. Instagramā varēs tūdaļ pat apskatīties 5LV Instagram kontā, kā izskatās, kāds tas starts bija. Tas nebija zemais starts, vai ne? Gunta, kā tur bija? Nu, es tādus neskrienu, es jau esmu sprinteris, bet tāds, treniņu. Treniņu starts. Jā. Uz zemais starts, jā. Puz zemais. Tādu startu 800 metros parasti ieņem. 10 km arī varbūt. Jā, arī maratonā var tādu ieņemt, jā, lai mazliet plus. Ātrāk. Un tad visiem pārējiem, tad ko tu dari? Un uzdod jautājumu, jau, bet tā kā nedar šitā var. Nav smuki, nu izsadarīt. Nē, es sajaudzu disciplīnas. Gunta, vai tev ir kādreiz bijis tā, ka tu aizēji uz neīsto disciplīnu, kur tev jābūt un pēkšņi attopējis? Ejo, šitie taču nav 200 metri. Tu noskrien 200 pārējie turpin skriet. Nē, šitā nav bijis. Bet ir bijuši visādi kuriozi, protams, kad... piemēram, varu nosaukt pagājušo nedēļu bija tās selspēles studentu. Kaunijā, Notika, Lietuvā. Un tur tāds liels stadions, liela teritorija, tribīnes, tāds...
grūti orientēties diezgan. Iesildīšanās stadioniņš tur nedaudz tālāk. Nu, es iesildījos, tā kā jau eju uz startu, pirms tam man pastāstīja, ka tur kolrums ir. Kolrums ir tas, kur sapulcējās sportisti pirms starta, un viņus izved visu smuki uz stadionu, uz startu, visi ir kopā, un tur ir arī atzīmēšanās, un vēl viss kaut kas tāds. Un es jau eju tā kā uz to kolrumu, bet nevaru viņu atrast. Es prasu cilvēkiem, tādiem, redzu, piemēram, vīrietis jau gados, izskatās pēc treneres, viņam jautāju angļu valodā, viņš, protams, nesaprot, tad es viņam jautāju krievu valodā, viņš arī nesaprot, bet tad mēs kaut kā nonācām pie secinājuma, ka man vajag uz to kolrumu, bet to viņš, protams, arī nezināja, kur tas ir. Un tad, nu, man jau bija kaut kāds 10 minūtes palikušas, es vēl nebiju uzvilkusi naglenes, nebiju izmēģinājusi, un tad es ieraudzīju tālumā pilnīgi pretējā pusē, ka tur tas kolrums ir un ka tur manas meitenes jau sildās un jau gatavas gandrīz. Un tad es nesos uz turieni. Jā, nu tādas kaut kādas nianses ir bijušas. Kā ir, tad, kad tu saproti, ka tu esi nu gandrīz nokavējis startu? Tas psiholoģiski ietekmē to tavu performansu pēc tam tajos 200 metros, tajās nepilnajās 30 sekundēs, 20, mazākā 20, vai ne, 20, ap 20. Ja 400 skaņu 48, tad dalam rūpju uz 2, tad 24 sekundes tev jānoskat. 24 nav, ne? Ir, es nezinu. Nu jā, tagad ir bišķiņ zem jau. Jā, paskat. Bet, ļoti labi, ļoti labi. Vai tas kaut ko ietekmē? Nu, es domāju, ka gan jau. Bet man, piemēram, pazūd stress par startu kā tādu, jo es stresēju par to, ka es varu viņu nokavēt. Un es izēju un ir tā, nu jau, tāds kā atvieglojums par to, kas vispār paspēju šajien. Un tad, nu... Nu, es nezinu, vai tas baigi ietekmē rezultātu. Varbūt vēl vairāk sapurinies, ir vairāk tāda kaut kāda tāda koncentrēšanās un trauksme galvā tajā. Varbūt arī tas neko neietekmē. Ja man atmiņa pareiza, ja man atmiņa neviļ, tad pagājušajos Rīgas kausos tu uzvarēji. Jā. Tu dabūji zelta medaļu kaklā. Un pilnīgi skaidrs jau, nu, jautājums varbūt liekas, bet jebkurā gadījumā jāprast, kāds ir tavs mērķis šogad Rīgas kausos. Oh. Uzvarēt ir viens, un tas ir pilnīgi jebkurā brīdī skaidrs. Vai tu varētu ar jaunu rekordu visus iepriecināt Latvijas vieglatlētikas sabiedrību un pārējos fanus? Nu, rekords šajā disciplīnā ir ļoti augsts. Es uzskatu, ka es neesmu fiziski gatava tādam rezultātam, bet ar savu personīgo rekordu es domāju, ka es varētu iepriecināt sevi un pārējos, jo es sasniedzu jaunu personisko rekordu pagājušo nedēļu, un tur bija diezgan... Nu, teiksim, atklāti ļoti slikti laika apstākļi un vispār apstākļi kā tādi priekškrējienu skrējienu. Rīgas kausos būs ļoti silts un ļoti labi laika sāk. Nu, tā kā pagājušo gadu, kad vajadzēja tur rokas cimbās ģērts un tā, tad šogad būs baigi labi. Es domāju, ka viss sanāks. Runājot par siltiem un augstiem laika apstākļiem, kuri tomēr sportistiem ir mīļāk? Vidējie noteikti. Nē, teiksim, es varu skriet arī karstā laikā. Nu, labāk mazliet karstāks nekā augstāks noteikti. Muskuļus siltāk nav tik ļoti jāuzsildies, pareizi saprot. Nav tik liela iespēja notraumēties. Nu, nekā augstā, ja ir augsts laiks, tie muskuļi viņi arī nav tik elastīgi. Un arī tas, kad ja ir vēsts, tad ir visu laiku jāuztur sevi siltumā. Tas tad arī paņem, liekas, lieku enerģiju. Papildus domas, papildus lietas, kas ir, par ko ir jādomā. Klau, cik ilgi jūs jau nevarat naktī aizmigt tā kārtīgi līdz Rīgas kausiem palikušas 8 dienas? Un kad sākās tas lielais bezmiegs un tāds jau stress nedaudz iekšā, bet tāds patīkamais stress, kas saka, oh jā, tūlīt būs 5 dienas jau palikušas, 8 un. Kā ir, Guntai noteikti ir tāds. Pilnīgi man, godīgi sakot, man tā nav. Tiešām. No labi. Man sāksies tajā pašā dienā, tāpēc, ka man tagad ir vienkārši uz visām pusēm rā, ir skola, nu, skolā tagad ir riktīgi traki. Un tad man, es katru dienu gatavojos nākošai dienai, uztraucos tikai par to, un tāpēc man tas uztraukums sāksies pirms pašām sacensībām. 27. maijā tev pēc nedēļas precīzi trešdienā ap šo laiku sāksies, nu, panika nedaudz, ja? Jā. Labs ir, mēs tev mēģināsim piezvanīt. Un... Paklausīties, kā izklausās panika. Apvaicāties, kas tad īsti notiek. Klau, runājot par 28. maiju, kāpēc izvēlēsties šāds datums? Šāds datums izvēlēs, tāpēc, ka tas ir ļoti veiksmīgs datums. Zvaigznes sakrīt pareizi, ka būs labi laikapstākļi, lieliski sportisti un fantastiska vide kopumā. Rīgas kausi, kurās vietās Rīgā notiks? Tā noteikti nebūs tikai viena vieta. Rīgas kausi notiek Daugavas stadionā. Un vēl kaut kur taču arī? Es nezinu, citās par... disciplīnās jā, ja tu domā. es domāju par neoficiālajām ballītēm un tādām lietām, par kurām īsti nu, var runāt. Tās ir tādas disciplīnas, par kurām daudz nerunā. Tās jau nedrīkst teikt.
Kurš bet te jau, nu, piemēram, preses konferences un tādas lietas. Preses konferences arī notiks, viņa notiks pirmdien. Nākamā pirmdien, tas ir 25. maijā. Bet arī Daugavas stadionā. Atkal viss dienas. Jā. Mēs jau sākam visus pieredināt pie tās vides, veidojam labu auru, lai viss ir lieliski. Klau, vai būs arī gājiens ar karogiem, vai būs salūts un dzirkstošs dzērieni, neliels uzkodas visiem skatītājiem? Vai būs pūļa uzmundrinātāji? Jā, pūļa uzmundrinātāji mums šogad būs no Tallink. Viņa talismans Lotte. Lotte. Un arī Rīgas bebrs būs. Rīgas bebrs. Tad jau Lotte ar bebriesi. Tā. Vēlreiz var palūkt disciplīnas. Mēs pārbaudīsim, vai bebrs drīkst tur atrasties, jo viņam baigi patīk koks. Baigi koks patīk. Nu, bebrs varētu tēmēt uz šķērmašanu. Nu, viss kādi. Ja viņš pamana. Mēs šķērp, viņš atver mut. Viņš noķer un skrien, viņš skrien. Rīgas vepri nebūs? tā ir komanda, mēs šeit, regbija komanda. Tur atsevišķi disciplīnu viņam jātais. Vēl viens skrējiņš, jā. Nu, tad, ja viņi tur būs, tad nu, lodi nevarēs pagrūst nevienā brīdī. Būs grūti, jā. Būs grūti. Kādam trāpīs vēl pa koko, un tad jau tad būs baigi švaki. Runājot par nu, salīdzinoši nopietnām lietām, kā ir? Rīgas Nordea maratonā bija viens cilvēks, kurš atstāja šo pasauli. Rīgas kausos nekas tāds nav noticis un nav plānots. Tā kā, nu, par to nē, nav plānots, galdu, cerams, nenotiks. Nu, atšķirība ir tā, ka maratons, nu, tas ir tāds vairāk masu pasākums. Rīgas kausi ir profesionāls sports un piedalās profesionāli sportisti, kas zina, ko var darīt pirms tam, ko var darīt sacensībās. Nu, protams, visi jau iet uz maksimumu. Bet viegli tā tiks sacensībās, tā nav tāda, teiksim, izplatīta praksa, kad kādam paliek tik slikti. Bet katrā ziņā mēs rūpēsimies arī par to, ja kādam paliks mazliet slikti, uz vietas būs ambulants, fizioterapeiti. Jā, mēs visu kontrolēsim. Ļoti labi. Viss, mana sirds ir atvieglot gadījumā, ja es esmu izdomājis fiks vēl pieteikties uz Rīgas kausiem, vai es to varu izdarīt? Kā tad tur īsti ir 28. 8 dienas, teorētiski vari paspēt bakaloru divreiz var uzrakstīt. Jā, arī. Paspēt pieteikties noteikti var. To var izdarīt mājaslapā, aizpildot reģistrēšanas formu vai sūtot uz e-pastu, tur ir norādīta visa informācija. Mājaslapa ir www.rīgaskaus.lv. Jā, ļoti viegli atcerēties. Tur arī var redzēt visas aktuālo informāciju no iepriekšējiem gadiem bildes, kā kas izskatās. Tātad, ja kaut ko grib uzzināt par Rīgas kausiem, iej mājaslapā. Un tur viss ir arī, teiksim, mūsu sociālajie tīkli šogad ļoti, ļoti aktīvi darbojās. Tur ir gan visas akcijas, mēs ļoti sadarbojamies ar Nike un Sportland, izspēlējam apavus, izspēlējam dāvanas, dāvanu kartes, tā teikt. Aktivitāte arī ir domāta līdzutējiem. Līdzutējiem, ļoti labi, ļoti labi. Pilnīgi tāda sajūta, ka 28. maijs ir, es skatos, tā ir ceturtdiena. Tā ir ceturtdiena, jā. Kāpēc ceturtdienā Rīgas kausa? Kāpēc ceturtdienā? Nu, vai, stop. Šito es nebija. Es sapratu, ka 28. maijs tā varētu būt sestdiena. Nu, tā kā, lai nu, nē, sestdienās visi jau būs izbraukuši uz laukiem. Atpūsties, ņemot vērā, ka būs ļoti labs arī Gunta, jā. Viņš saka, nu nevaram Mārtiņu mēs rīkot nekādā sestdienā. Un mamma dzimšanas dienā. Jā, un vēl mamma dzimšanas dienā. Nu, tā jau nedara neviens. Gunta pirmā roka pacēla, kur teica, ka jābrauc atpūsties. Tas nozīmē, ka ceturtdienā cikos sāks pašas sacensības? Sacensības sāksies 6:30 vakarā. Tā teikt, pēc darba. Pirmā būs atklāšana. Atklāšanā mums būs bērnu skrējiens. Tas ir tās tradicionāls skrējiens, kur piedalīsies gan bijušo atlētu, bērni. Līdz 80 metriem distancē. Arī šīta Lotte piedalīsies un aicinās visus paskriet aktīvi. Kopumā vēl par formātu var pastāstīt, ka šogad klāt nācis ir paralimpiskais skrējiens 100 metros, kurā piedalīsies vairedzīgi un viens neredzīgs pāris. Es domāju, ka šis arī, nu, tas būs interesants un skatāma lieta, teiksim. Tā ir tāda pieņemta olimpiskā praksa tādos lielākos mačos organizēt tādu disciplīnu. Un papildus vēl mums būs arī skolu stafeti, 4x200 metri. Jaunieši, kuri izpildījuši kaut kādas kritērijas? Jā, viņiem notika atlase, un tās ir sešas, manuprāt, uzvarējušās Rīgas skolu stafešu komandas, kuras ir izcīnījušas šo te vietu, izcīnījušas augstās vietas, tas ir līdz 6. vietai, un kuras ir tiesīgas piedalīties. Daugavas stadionā? Tieši tā, Daugavas stadionā, lielos mačos, lieliski iespēja arī jauniešiem ir. Jācerās. Man ir uzreiz loģisks jautājums, vai būs salūts?
Nē, salūts nebūs. Vai kausi tiks mēs, mēs, mēs apžilbināsim ar to visu atmosfēru, ar tiem visiem ārzemju sportistiem. Kausiem. Jā, kausi. Kausi šogad arī būs fantastiski smuki. To visu visticamāk varēs redzēt pirmdienu preses konferencijā, tieši ne? Tieši tā. Daugavu stadionu. Jā. Jāatcerās, ir lokācija, lokācija, lokācija. Ko, mēs pilnīgi vakarvārdā noteikti varam vēlēt izdošanos tikai un vienīgi. Gunta, tev lai konkurenti ķēdes nesasien kopā no naglenēm šņorītes, ja? No jā, no jā. Un, bet tu gan tā var pamēģināt, nu zini, vēl galā jāuzvar. Protams, vai tu zini, kas ir tavs lielākais konkurents, neskaitot sev pašu šajās sacensībās, kurās tu piedalīsies? Nē, Mārtiņš nesaka dalībniekus. Kas ir zinām? Nu, mēs neatklājam dalībniekus. Dalībnieki tiks izziņot, jo tur ir intriga. Nu, mums šogad piedalīsies disciplīnās lielas zvaigznes, pasaules līmeņa sportisti. Tāpēc mēs atstājam šo intrigu mazliet uz pirmdienu, un tad Guntai būs arī mazliet mierīgāks sirds. 25. Jā, mājas. Jā, varbūt tieši otrādi. 25. Mājā, Gunta, tu uzzinās, ar ko tev būs jāsacenšās. Jā. Nu, vismaz zinās, kam pogas izgriezt. Paldies, ka bijāt šokur ieradušies viesos pie mums pilnīgā vakarā. Kā jau minēja, vēlam veiksmi un, protams, saulīt un zeltu. Zeltu, kausus, bebrs, lai neko neizdara sliktu. Lai nenokoža vienam kokus. Neatņem šķēpus. Tev viss būs labi. Paldies, lai ieradāties un visu paldies. Tikai to labāko. Paldies, čau. Visu labu. Tu klausies 5 LV.